Redzot Latvijas-Krievijas tirdzniecības datus, pirmajā brīdī pat jāsāk šaubīties, vai pirms gada Krievija uzsāka karu Ukrainā un pretī saņēma vēl nepieredzēti bargas sankcijas. Latvijas eksports uz Krieviju naudas izteiksmē pērn samazinājās tikai nedaudz, imports pat pieauga. Tiesa, jāņem vērā augsto inflāciju. Piemēram, dabas gāze no Krievijas Latvija iesūknēja mazāk, bet samaksāja par to vairāk nekā 21. Gadā. Tādēļ tirdzniecības apjoms ir sarucis, bet ne tik daudz, kā varēja sagaidīt. Turpretim īstu uzrāvienu pērn piedzīvoja biznesa ar Kazahstānu. Latvijas eksports uz turieni pieauga vairāk nekā 2 reizes. Imports no Kazahstānas palielinājās 9 reizes. Pērn Latvijā vairāk ieveda, piemēram, ogles un koksni, ko nedrīkst pirkt no Krievijas. Pretējā virzienā uz Kazahstānu vairāk sūtīja elektroiekārtas, mehānismus, transporta līdzekļus un citas preces. Cik daudz no Kazahstānas plūsmas patiesībā ir pa apkārt ceļu vestas Krievijas kravas, var tikai minēt. Jā, var skaidri redzēt, ka Centrālāzijas valstu ekonomikas brīnumaini piedzīvo uzplaukumu. Nav nekādu šaubu, ka loma spēlē piegāžu ķēžu pārvietošana. Latvijas muitā stāsta, ka pieaug to gadījumu skaits, kad pavadu dokumentos parādās saņēmēji vai nosūtītāji no valstīm, kas nav Krievija vai Baltkrievija. Muita konstatējusi neloģiskus preču pārvietošanas maršrutus, atsevišķos gadījumos bijuši dubulti dokumentu komplekti, kas apliecina, ka prece patiesībā vēsta uz Krieviju. Šogad muita jau 45 gadījumos noraidījusi kravas, jo bija nepatiesi vai nepilnīgi norādīti preču izcelsmi. Vairumā šo gadījumu tās nākušas no Kazahstānas un Kirgistānas. Visi bija mēģinājumi Eiropas Savienībā ievest koksni. Redzam, ka jā, ar Centrālu Aziju tā sadarbība ir stipri uzlabojusies pēdējā laikā un arī virkni tranzīta kravas šobrīd uz mūsu ostām, izmantojot dzelzceļa pakalpojumus plūst tieši no Centrālu Azijas, tai skaitā no Kazahstānas. Latvijas dzelzceļš pēdējā gada laikā mērķtiecīgi strādāja pie kravu dažādošanas, pastiprinot sadarbību tieši ar Centrālu Azijas valstīm. Ministrs atzīmē, ka attiecīgajiem dienestiem jāraugās, lai nenonāktu līdz sankciju pārkāpumiem. Mums ir tas siets, kuram ir jāsako līdzi preču plūsmām, kas ieplūst Latvijā, vai tās nepārkāpjas sankcijas, ja, vai šie uzņēmumi nav sankcionēti, un es domāju, ka tur ar to viss ir kārtībā. Tomēr relaksēti uz sankciju riskiem neļauj skatīties nesenie notikumi Latvijas dzelzceļā. Pirms 2 nedēļām tika atlaists valdes priekšsēdētājs Māris Kleinbergs. De facto rīcībā ir neoficiāla informācija, ka gan iekšējais, gan ārējais audits kompānijā norādīja uz draudiem iekrist ar aizliegtām kravām, ja kontrolas sistēma netiks uzlabota. Neilgi pēc tam atlūgumu uzrakstīja dzelzceļa auditors, ko labi informēt de facto avoti traktēja kā uzņēmumu vadības izdarītu spiedienu. Auditoru neatkarības apšaubīšana bija viens no iemesliem, kāpēc dzelzceļa padome pirms 2 nedēļām nolēma atsaukt Kleinbergu no amata sakarā ar uzticības zaudēšanu. Protams, padomes darba kārtībā sankciju pārvaldības riski ir jautājums faktiski pirmajā trīniekā. Latvijas dzelzceļa padomes priekšsēdētājs skaidro, ka minētajos auditos netika konstatēti sankciju pārkāpumi, bet viedokļi atšķīrās par to, kā pielāgot sistēmu kara apstākļiem. Pašā šajā sistēmā, protams, tika konstatētas zināmas neatbilstības vai zināmas lietas, kas būtu jāuzlabo, un pamatoties uz to ir arī izstrādāts šis rīcības plāns. Un, protams, ka viens no mērķiem arī, kādēļ šāds rīcības plāns tiek ieviests, ir arī mainīt šo iekšējās šīs kontrolas sistēmas arī kultūru uzņēmumā. Un tādēļ šis arī bija viens no punktiem, kur varbūt tās padomēji un valdes priekšsēdētājiem atšķīrās skatījums. Nu jau bijušais dzelzceļa vadītājs Kleinbergs savu viedokli par domstarpībām audita sakarā paust atteicās. Tiešām es neko negribu šobrīd komentēt. Es arī neko neesmu komentējis. Satiksmes ministrs apgalvo, ka par konkrētiem sankciju riskiem dzelzceļā neko nezinot un tā esot padomes atbildība uzņēmumu pārvaldības problēmas risināt. Jā, padome bija informējusi, ka šādu soli varētu spērt, ja, bet kā jau teicu, tas ir viņa lēmums, viņi par to nesīs arī atbildību, es ceru, ka viņiem drīzumā izdosies atrast labu aizstājēju Kleinbergu.
Šonadēļ Rīgu apmeklēja un ar dažādu iestāžu darbiniekiem tikās finanšu noziegumu apkarošanas eksperts, kurš gatavo ziņojumu Eiropas komisijai par to, kā dalību valstis tiek galā ar sankciju ievērošanu. Latvija pirms dažiem gadiem gāja cauri ļoti sāpīgam procesam, uzlabojot reaģēšanu uz naudas atmazgāšanu un citiem finanšu noziegumiem. Šis darbs tagad atmaksājas. No valstīm, ko esmu apmeklējis, Latvija ir viena no gatavākajām sankciju piemērošanai. Eksperts novērojas, ka valstu starpā atšķiras interpretācija par sankciju pārkāpumiem. Tādēļ rodas spraugas, ko Krievija var izmantot. Viņš sagaidītu saskaņotāku rīcību un labāku procesa vadību no Briseles. Latvija savā ziņā sargā visas Eiropas Savienības robežu. Kādu atbalstu muita saņem, lai šo robežu labāk apsargātu? Ja runa būtu par cilvēkiem, kas šķērso robežu, tad Eiropas Savienības līmenī Frontex sniegtu palīdzību. Bet patiesībā no Eiropas Savienības nenāk nopietnas atbalsts, lai palīdzētu valstīm, kam ir muitas robeža ar Krieviju un Baltkrieviju. Muitas pārvaldē pērn konstatēta vairāk nekā 3000 sankciju pārkāpumu un uzsākti 114 kriminālu procesi. Savukārt Finanšu izlūkošanas dienests izmeklējošām iestādēm nosūtīs informāciju par 45 sankciju apiešanas gadījumiem.